Vainojam kādu citu nevis sevi. Bet nu, nākamā būs pozitīvā tāda. Par kādiem uz sienām. Tu esi speciāli velta Easy, Bums, GK, visiem pārējiem, kas zīmē pimpīšus un ne tikai uz sienām. Jo labāk ir pašas pats nekā sūdu reklāmas, kurš šampūns ir labāk. Tagad
Tagad par pēdā minu maijiem. Es man kaut kā katram gribās veltīt kādu dziesmi. Šo es veltu pankiem. Parunam riču, kad jūs tikai viņš ir trūčoks. Un patīk mīt pēdājus. Nu tad aiziet par pēdājiem. Katru mūsu ikdienu, zin kā, bļaģ, nedēļas nogali parasti, nu, visiem sūdīgi un gribas uz darbu iet, nu, negribas tos. Bet nāks, jo papīra resursi pa lielam bīdi. Bez viņiem nevar, ar viņiem arī sūdīgi, jo jāstrādā. Nu, tad parunam šito. Maksimā, bet ar hābūrtu, jūs rīks. Ka visus atlaiž, viņi ir ļoti priecīgi. Tas uldiņa. Dzīves valstība. Ko? Mēs te daudz jūs nečikarēsim. Šī ir mūsu pēdējā dziesmiņa. Tipa visjaunākā. Un tad mēs ejam prom. Sveicieni grupai Lost no St. Peterburgas. Gatavi sieduši. Tā kā nevēl pīpozīt, un tad nākamī būs Lost. Un pēdējā dziesma, paldies par uzmanību. Par digitālo tīmu. Digitālā parakstu. We'll be right back.
jums, prieks par mums, prieks par visiem. Tālu nekur neiet, nākamie būs los. Gaidu.